Sveiki. Man dzīvē izvēle visu šie gadījums, vien tāda liktenīga sakritība, kad es atšķīru, faktiski tas bija pirmais, ko es uzšķīru, un skrājumā meklēju pēc Elvīras lūguma kā dzīvoli. Tas bija šis dzīvols par 50. Gadskārtu, un es ieraudzīju sarakstīšanas gadu, tas bija 1968. Un tas nozīmē 50 gadus pirms, nu 50 gadus atpakaļ, un Monta rakstīja acīm redzēm šo dzīvolu domājot par savu 50. Gadskārtu, kas jau bija tulīt viņai tuvojās klāt. Un man šī tajā, ka tur viss sakrīt kopā, un tā kā dzīvnieki bieži vien tiek slavēti par to, ka viņi paņem kādu nenozīmīgu faktu vai notikumu un ierauktu kaut ko svarīgu un būtisku, tad dažkārt ir svarīgi arī paņemt kaut ko lielu un būtisku un neieraudzīt tur neko īpašu. Savu 50. Gadskārtu nenosvinēju. Svītrojas, kuras pazūd kuģi, grūti svinēt. Neklāju galdu un nesaucu viesos draugus, pat ne mazu draugu pulciņu nepasaucu. Binokli atstāju plauktās ar grāmatām, manas brīvības ielas istabas logi noklāti putekļiem, caur tiem ir grūti saskatīt atvārsni, pat arī parastā saulēnā dienā. Savā 50. Gadskārtā nenoskatījos Džima Džārmoša filmu Miruanis, kā bija pasācis darīt savā 30., 37. Vai un 42. Gadskārtā. Nolēmu nerīkot svinības Dailes teātra lielajā zālē, neskatīties sirsnīgu apsveikumu koncertu un neseņem dāvanā dzīvu sivēnu, kā to darīja Raimonds Pauls savā 50. Gadskārtā. Nekāpa lejā aplūkot pastkasti, vai tur nav iemesta biezāka vēstule no valsts prezidenta, kā Aigaram Bikšem viņa 50. Gadskārtā. Neaizbraucu uz Maljorku, negāju peldēties jūrā, kā to darīja 7 bērnu tēvs Maiks Naits, bijušais apsardzes darbinieks no Manchesteras, kurš savu 50. Gadskārtu nolēma svinēt, pirmoreiz dodoties ārzemi ceļojumā, un tieši dzimšanas dienā noslīka vētras laikā, par viņu rakstīja laikraksts Daily Mail. Savu 50. Gadskārtu aizvadīju, cik nu vien klusi varēju. Neuzrakstīja par to vienu dzīvoli, ko Josifs Brodskis savā 40. Vai Monta Kroma savā 50. Savu 50. Gadskārtu nesvinēja. Šobrīd pašam ir labi, it kā tā arī nebūtu noticis tas, kas ir bijis līdz šim.